Un ringā sarkanajā stūrī viesi no Grūzijas profesionālajā ringā. 37 cīņas, 15 uzvaras, 17 zaudējumi, 5 neizšķirti. Davids Rībakoni! And this is fighter from Georgia. In professional ring, spent 37 fights, 15 victories, 70 losses, 5 draws. Ladies and gentlemen, please welcome David Rybakoni! Jūsu uzmanībai bokseris no Rīgas Latvijas LNK boksa klubs profesionālajā ringā. Viena cīņa, viena uzvara. Šovakar viņam būs nepieciešams jūsu atbalsts. Sagaidām ringā zilais stūris Artjoms Savdons! Please welcome Rings Blue Corner, fighter representing LNK Boxing Club, second professional battle in professional ring, Artjom Savdons. Tiesnesis ringā, Jegors Artjomovs. Продолжай.
Messing with a dog like me. To the
Second round has started. Second round of the game. Treasure rounds. Секунданты покидают ринг. Четвертый и последний раунд. Break! Stop!
Pēc vienbalsīga tiesneša lēmuma pēc punktiem 40-36, 40-35 un 40-35. By the unanimous decision of all the referees, by the points 40-36, 40-35, 40-35. Uzvaris cīnā, victory goes to LNK Boxing Club and Artem Savdons! Artem, otrā profesionālā cīņa, otrā uzvara. Cik nopietni, cik ilgi gatavojies šai cīņai? Biju nopietni gatavojies, jo man sanāca pusgads pārtraukums pirms pirmās cīņas, pēc pirmās cīņas. Un gribēju es pabeigt tikai ar nokautu cīņu, bet nesanāca. Kāpēc? Un pretinieks zemes un arī gāja tūk cīņu visu laiku un turēja kliņčā. Strādāsim tālāk. Kas šajā cīņā bija tava priekšrocība attiecībā pret viņu?
Nu es esmu garāks, man garāks rokas. Un, un vēl viena priekšrocība, ka tu uzvarēji. Apsveicam tevi. Paldies!